Re, viss ēters ir te! Ja COVID-19 nākamais vilnis sakritīs ar gripas sezonu, tas būs gan dubults risks cilvēkiem, gan papildu slodze veselības aprūpes sistēmai. Tādēļ visā pasaulē un arī Latvijā runā par gripas vakcinācijas veicināšanu, lai pēc iespējas vairāk izbēgtu vismaz no šī vīrusa izplatības. Tomēr tas var arī neizdoties, jo vairums valstu jau sākušas sacensības par šo vakcīnu resursu. Tomēr tas ir ļoti ierobežots un jau tagad skaidrs, ka pie papildu krājumiem Latvijā visdrīzāk netikt. Plašāk stāsta Liene Barisa Cermule. Gripas vakcīna no COVID-19 nepasargās. Tā līdzēs tikai pret gripu. Tomēr, ja šīs slimības uzliesmotu vienlaikus, plašāka gripas vakcinācija ļautu vismaz vienu no slimībām samazināt. Tādēļ jau aprīļa beigās valdībā sprieda, ka jānodrošina, lai pēc iespējas lielāka sabiedrības daļa, īpaši riska grupas, ir vakcinātas pret šo vīrusu. Toreiz to pamatoja arī ar iepriekšējo pieredzi, atsaucot atmiņā infektoloģijas centra pārslodzi aizpagājušajā gripas sezonā. Ja mums kopumā stacionārā ir 174 gultas, tad tajā epidēmijas laikā bija tāpat, ka mums aptrūkās vietu, mēs dabūjām saklāt papildus gultas, un pat bija 200 pacienti, un jāsaka, personāls jau vairāk nekļuva. Ja šādos apstākļos būtu jādomā, kā aprūpēt arī COVID-19 slimniekus, situācija kļūtu īpaši kritiska. Teorētiski iespējas Latvijā samazināt gripas saslimstību ir, taču tās netiek izmantotas. Riska grupā, vecumā virs 65 gadiem, Latvija gripas vakcinācijas ziņā ir priekšpēdējā vietā no Eiropas Savienības valstīm. To varētu labot, taču arī vakcīnu tad vajadzētu vairāk. Veselības ministrija valdība aprīlī uzdeva sākt saulēcīgas sarunas ar ražotājiem, jo vairāk visā pasaulē ir līdzīgi plāni un daudzas valstis medī vakcīnu krājumus. Mēģinot noskaidrot, kā tad Latvijai veicies šajās sarunās, tikai pēc ilgāka futbola starp Veselības ministrijas padotības iestādēm izdevās noskaidrot, ka panākumi izpalikuši. Atbildīgā par sarunām ar ražotājiem ir Zāļu valsts aģentūra. Tā uzrunājusi četras kompānijas, no kurām trīs Latvijai gripas vakcīnas piegādājas arī līdz šim. Šīs te ražošanas kapacitātes jaudas un visas tiek plānotas jau krietni iepriekš, ja, tad šāda iespēja ražotāji noraidīt, tad vairāk viņi nevar piegādāt. Latvijai katrā nākamajā gripas sezonā paredzētos apjomus ražotāji nosaka jau iepriekšējā gada novembrī, decembrī, ņemot vērā līdzinējo pieprasījumu. Iepriekšējā sezonā Latvijai saražoja 173 tūkstošus vakcīnu un, prognozējot nelielu pieprasījumu pieaugumu, nākamajai sezonai ieplānoja 195 tūkstošus. Lai arī tas ir par 22 tūkstošiem vairāk, pat tās visas izlietojot, vakcinēti būtu zem 10% Latvijas iedzīvotāju. Ņemot vērā jauno situāciju, tas visdrīzāk arī būtu maksimums. Iepriekšējos gados vakcīnu skaitu bija iespējams papildināt, ja tās palika pāri citās valstīs, taču šoreiz lielas cerības Zaļa valsts aģentūrā uz to neliek. Savukārt jaunu vakcīnu saražošanai esot par vēlu. Problēma ir tas, ka vienkārši tā ražošana būtībā tagad jau ir notikusi. Tās vakcīnas ir sapakotas stāv kaut kādā karantīnā, jeb uz stabilizācijas pārbaudi, un augusta beigās, septembrī viņas jau būs zāļu lieltirgotavās. Ja, viņas jau ir saražot, un viņi ir saražot Latvijai tik, cik viņi ir saražot. Latvijai pieejamās vakcīnas turklāt būs jāsadala starp valsts iepirkumiem un komerc cirgu. Šogad valsts plāno paplašināt par valsts naudu vakcinēto cilvēku loku. Šobrīd pret gripu bez maksas vakcinē grūtniecis un bērnus līdz 2 gadu vecumam un daļēji vakcīnas izmaksas sedz cilvēkiem ar hroniskām slimībām un vecākiem par 65 gadiem. Bet tuvāko nedēļu laikā Veselības ministrija plāno iesniegt ministru kabinetā papildinājumu. Mēs vakcinētu ārstniecības personas, kas ir ļoti svarīgi, jo nevakcinētas ārstniecības personas var izplatīt gripu ārstniecības iestādēs, kur tieši pacienti. Un otra grupa – sociālās aprūpes, iestāžu klienti un arī darbinieki. Veselības ministrijā lēš, ka šim valsts programmas papildinājumam vakcīna pietiks arī ar jau ražotāju ieplānoto. Taču mazāka daļa būs tiem, kas plāno vakcinēties par savu naudu.
Nebūs tā, ka valsts nopirks visas tirgū pieejamās vakcīnas, bet, protams, nu, ņemot vairā to, ka šie te ražošanas apjomi, kā jau es minēju, nevar viņus vairs palielināt, tad ir iespējams, ka nu, tā komerces vakcīna tirgū varbūt vairs tik plaši nebūs pieejama. Izsludināt valsts iepirkumu Nacionālais veselības dienests gatavojas jau tuvākajā laikā. Tiklīdz būs papildināti jaunie noteikumi. Cik daudz vakcīnu valsts gatavojas pirkt, gan vēl nezinot, jo aprēķinus gaida no slimību profilakses un kontrolas centra, kurā savukārt gaida, kas tieši būs jaunajos noteikumos par valsts apmaksātajām grupām. To, ka valstī būs garantēta priekšroka, gan nevarot galvot, jo tas ir ražotāja lēmums. Valstī, nu, es pie mums arī kā teikt, valsts sektora pārstāvjiem, mums nav īsti nekāda instrumenta, kā regulēt vai piespiest to ražotājus noteikt. Nu, to sadalījumu, cik ir valsts tendrim, lai cik aiziet, teiksim, komerces vakcīnai. Viņi, domāt, ir biznesa cilvēki, viņi vērtē to iespēju vai no iet uz valsts tendri un uzskatīt to kā prioritāti vai atkal uz komerces vakcīnu. Tas ir ļoti individuāli noteikti no katra ražotāja atkarīgs paša. Lai kurā pusē arī nebūtu svaru kausi, tas gan nemaina kopējo limitu. Nozarē šobrīd neņemas prognozēt, tieši cik tas atslogos veselības aprūpes sistēmu. Man būs grūti atbildēt tādos pārbaudītos datos uz šo jautājumu, jo, nu, ja mēs tā skatāmies, mums Latvijā ir gandrīz, man liekas, pāri 500 tūkstošiem senioru, ja, tad, protams, tas būtu ļoti ievērojams cilvēks skaits, kas būtu jāvakcinē, lai mēs tā kā varētu teikt, ka mēs kaut ko ļoti izteikti atslogojam, bet es, kā jau es teicu, tad katrs novērsts gripas gadījums un īpaši katrs novērsts gripas un Covid koinfekcijas gadījums nu, ir nozīmīgs ieguvums. Ja saslimstība ar gripu būtiski samazināta neizdosies, būs jāmeklē vēl citi veidi, kā nepārslogot veselības aprūpi. Plāna B gan pagaidām vēl nav. Veselības ministrijai līdz septembrim ir jāsagatavo informatīvais ziņojums par veselības nozares kapacitātes celšanu. Nākas vien secināt, ja iepriekšējos gados Latvijā vakcinēto būtu vairāk, arī krīzes brīdī būtu mums vairāk vakcīnu, jo ražotāji ar mūsu patēriņa rēķinātos laikus. Līdz šim zemo gripas vakcinācijas līmeni lielā mērā ietekmēja arī nelielais valsts atbalsts apmaksājot vakcīnas tikai ļoti ierobežotam iedzīvotāju lokam. Piemēram, sākot bez maksas vakcinēt grūtniec un mazus bērnus, šajās grupās vakcinācijas līmenis palielinājās vairāk kārt.